Tie ir mūsu draudzes mazie svētki. Uzsākot svēto misi Gudenieku katoļu baznīcā, sacīja suitu draudžu prāvests Andris Vasiļevskis. Goda vietu te ieņēmis nu pat restaurētais koka jēriņš. Dieva jērs ir viens no kristietības pamatsimboliem. Jēzus Kristus nestais upurs, lai atpestītu cilvēks no bojājas. Nu, tas ir baznīcas simbols, un nu, tas ir tāds, nu, es nemāku to izskaidrot, bet, nu, nu, tas ir tā kā dvēselī kaut kas tūs. Tas ir patīkami, jo mēs zinām, kad Dieva jēriņš uzņemās par mums visiem grēkus, un tas ir tā viegli un patīkami. Katrā ziņā skaisti jau, ka ir atjaunots kaut kas. Un es viņu atceros 80. Gados, tad viņš bija augšā tur uz lielā altara novietots, tad es viņu sāku ievērot. Pirms tam es nepamanīju, tu pamanīji? To, ka šī kokas kultūriņa daudz cietusi no laika zobu un nevajadzīgu uzslāņojuma, mācītājs pamanījis jau sen, bet līdzekļi to restaurēt radušies, kad saņēmis Latvijas kultūras gada mantojuma balvu nominācijā Labākais saimnieks. Kad tu saņem šo finansiālo atbalstu, tad tu saproti, ka nu, kaut kā jau taču viņu jāizmanto ir, un tu jau nevari tā viegli prātīgi. Tas laiks, kas mums arī ir dots, viņš ir patiešām jānodzīvo ar skaisti. Kas tad viņam tika izdarīts tam jēriņam? Viņam tika noņemts vairākas krāsu kārtas, grunts kārta, tāda, jā, diezgan pabieza rozā. Tā ir daudz, kas tika sadarīts. Protams, arī karodziņš tika no jauna piegriezts, jo karodziņš nebija. Bija tikai no karoga kāta, palicis tāds neliels stumbenītes. Lai arī Gudenieku svētā Jāņa kristītāja Romas katoļu baznīca ir jauna, tā uzbūvēta pagājušā gadsimta 40. Gados, tās interjera priekšmeti ir daudz vecāki. Arī šis restaurators Aidis Podziņas atjaunotais koka jēriņš datējams ar 18. Gadsimtu. Kur šie kogriezumi, no kurienes viņi nākuši, izskatās, ka varētu būt no kādām citām baznīcām. Iespējams var būt, ka saistīt kaut kādā veidā ar subati. Vai ar Subats kogriezēju skolu. Tā kā grūti pateikt, kāpēc ar šo skolu? Varbūt tāpēc, ka mums abi eņģeļi, kas ir sāna tajās nišās, arī viņi tiek datēti ar šīs skolas darbiem. Prāvests atzīst, ka atjaunojumā te vēl daudz. Gan dievnamu fasāde, gan logi, gan eņģeļi, ar kuriem savulaik krietni pamielojušies ķirmi. Tāpēc to restaurācija īpaši nepieciešama. Es domāju, jāraksta ir projekti. Nav jānolaiž rokas. Tieši tāpatās kā šajā gadījumā, kad ar jēriņa restaurācija, ka nauda, nu vienkārši viņu uzradās. Nu arī eņģeļiem būs. Nav tur jābaidās, kā esmu dzirdējis daudz vietu, ja, ka saka, neredz, mums nauda nav, nu tik ir gaušanās, un nu nav jau arī man. Bet tad, kad tu saliec Dievu priekšā to nodomu, nu kas būtu tā, ka jāizdara, nu viņš īstenojas. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Grundas televīzija.